Latvijas augstskolās ir vairāk nekā 180 nekvalitatīvu studiju programmu un 162 turpmāk paliks bez valsts finansētām budžeta vietām. Vēl vairāk 10 studiju programmu balansē uz valsts naudas zaudēšanas robežas un tiks papildus vērtētas. Tādi ir rezultāti Izglītības un zinātnes ministrijas vērtējumam par Latvijas augstskolu studiju programmu kvalitāti. Tematam seko Līva Rauhvergere. Šī gada jūlijā augstākās izglītības padome publiskoja starptautisko ekspertu vērtējumu par studiju programmu kvalitāti Latvijas augstskolās. Šajā vērtējumā 55 no 854 programmām nonāca nekvalitatīvo sarakstā. Izglītības un zinātnes ministrija toreiz steidza paziņot, ka slikto programmu noteikti ir daudz vairāk. Mēs, kā pasūtītāji, kas ir pilnīgi dabiski, nemainot vai neapšaubot ekspertu kopējā darba rezultātus, bet izmantojot jau iesniegtos kvantitīvos datus, veicām savu izvērtējumu, lai iegūtu lūkšos praktiski tālāk izmantojamos secinājumus. No šī alternatīvā vērtējuma izriet, ka kvalitatīvas un ilgtspējīgas ir gandrīz puse, jeb 389 studiju programmas, 32% programmu ministrija saskatījusi problēmas, bet vairāk nekā piekto daļu ierindojusi apšaubāmo kategorijā, kuru pastāvēšana ir problemātiska. Taču ministrija nolēmusi pilnībā neignorēt arī iepriekšējo ekspertu slēdzienu, tāpēc izstrādāts modelis, kurā ņem vērā abu analīžu rezultātus. Balstoties uz to, pieņemts lēmums 162 programmām no jaunā mācību gada atņemt valsts budžeta vietas, tā ietaupot ap 3 miljoniem latu. Vēl 93 programmas ir uz jautājuma zīmes. Ja valsts finansējumu atņems arī tām, ietaupītā summa pieaugs vēl par 4 miljoniem. Tas gan nenozīmē automātisku šo programmu likvidēšanu. Augstskola izvēlas vai nu turpināt piedāvāt programmu, bet atrast citu finansējumu avotu, vai arī pārvietot studentus uz citu programmu, vai arī apvienot programmu studiju virzienā, un tad studenti turpina mācīties studiju virzienā. Tāda praksa ir bijusi Latvijā, un tas gan galvenokārt ir augstskolas un studentu pašu attiecību jautājums un līguma jautājums, protams, arī. Vienlaikus nekvalitatīvo programmu studentiem ministrs iesaka tās pamest. Ar augstskolu vērtējumu sarakstu var iepazīties Izglītības ministrijas mājaslapā. Ietaupīto naudu ministrija plāno pārdalīt tā paša studiju virziena kvalitatīvajām programmām. Šis vērtējums nav ne par kripatu objektīvāks kā vasarā publiskotais ekspertu slēdziens. Tie paši dati tikai interpretācija cita, pārliecināts augstākās izglītības padomes vadītājs Jānis Vētra. Viņš ministriju salīdzina ar meža sanitāru. Tā loma, protams, nav sevišķi pateicīga un brīžiem jau kādam var šķist, ka meža sanitāram šķiet, ka tie vargie un puslie lopiņi ir par maz, un ka vai bet ēst vēl gribās un vajag tā tad vēl kādu izķert un piepulcēt lielāk. Skait pie tiem, kas ir izķeram ārā. No ministrijas vērtējuma tabulas vispār pazudusi Latvijas kultūras akadēmija, bet tas nav vienīgais iemesls, kāpēc akadēmijas rektors Jānis Siliņš šo pārvērtējumu dēvē par neusticamu un nesaprotamu. Šis ir tāds veids, kādā daži nezinām cilvēki domā citādāk un domā citādāk skatīties uz lietām, ko vienmēr var darīt, bet es neesmu pārliecināts, vai vienmēr tad var valstiskā līmenī to paziņot. Apkopojumu par to, cik nekvalitatīvu programmu ir katrā konkrētajā augstskolā, ministrija sola tuvākajās dienās, taču no pieejamajiem datiem redzams, ka arī vairākās lielajās valsts augstskolās par sliktām atzīto programmu skaits ir lielāks nekā iepriekšējā ekspertu slēdzienā. Līva Rauhvergere, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.